Re, viss ēters ir te! Gribiet vai ne, mēs taupības tēmu turpināsim, jo, kā izrādās, par 1 grādu zemāka temperatūra telpās nozīmē par 5% mazāku apkures patēriņu. Kā ar pavisam vienkāršiem paņēmieniem nedaudz ietaupīt uz apkuri, te pašā laikā esot prātīgiem un uzmanīgiem, nepieļaujot paaugstinātu mitrumu mājās. To tūliņ pastāstīs Uldis Birziņš. Viens no veidiem, kā parūpēties par mājīgu gaisa temperatūru savā dzīvoklī vai mājā, pat tad, ja radiatori noregulēti par pāris grādiem zemākā ierasts, ir parūpēties par piemās siltumenerģijas efektīvu izmantošanu. Parūpēties, lai tas siltums viss nonāk telpā. Ja jums mājās ir radiatori, parūpēties, ka viņi nav aizklāti, ka viņiem nav pieliktas priekšā mēbeles vai kāds galds vai biezi aizkari, jo tad tā gaisa cirkulācija nenotiks ap radiatoriem tik labi, un tas siltums nenonāks tik ļoti telpā. Cik vien iespējams, ikdienā jāizmanto arī tas, ko dod daba. Pat ziemā ir iespējams telpas nedaudz uzsildīt, netērējot ne centa. Pa dienu, kad mums ir saules gaisa, mēs varam atstāt logu vaļā, izmantot arī saules siltumu, ja tāds nāk iekšā telpā, uzsildīt telpu. Bet vakarā ļoti var izmantot žalūzijas, kuras var aizbīdīt ciet. Attiecīgi tā gaisa siltā plūsma, kas nāk no radiatoriem, neplūdīs ar logu, neatdzisīs tik strauji, bet viņa vairāk cirkulēs pa telpu. Vienlaikus jāpadomā, lai siltums netiek liek izvadīts ārā no mājas. Logu nomaiņa jau ir uzreiz tāda lielāka investīcija. Ja varbūt mēs neesam gatavi uzreiz mainīt logus, varbūt mēs varam pārbaudīt šīs blīvējuma gumijas gan logu rāmī, gan arī kustīgās detaļas ieeļot. Un ja šīs gumijas pavasari ir sakaltušas attiecīgi no saules gaismas, tad varbūt viņas ir iespējams nomainīt tikai šīs gumijas, lai samazinātu šos lieko gaisa plūsmu caur logu rāmi. Nedrīkst aizmirst, ka telpas ir regulāri jāvēdina. Visefektīvāk būs īsu brīdi pilnībā atvērt logu, nevis ilgstoši to turēt ventilācijas režīmā. Lai samazinātu lielos apkurs rēķinus, eksperti iesaka pievērst uzmanību tam, kāda temperatūra ir telpā. Katrs grāds, par ko tiek samazināta temperatūra, dod aptuveni 5% ietaupījumu. Ir iespēja izvēlēties vienmēr apkurs temperatūru, mazliet samazināt, ietaupīt resursus un nekurināt tik sparīgi, ja tev ir iespēja to regulēt. Telpas, kurās mazāk uztramies, var būt vēsākas. Karstā guļamistabā būs slikts miegs. Aiziet uz darbu vai nu radiatoros vai kopējā apkuras sistēmā, ja tāda iespēja ir, var temperatūru krietni samazināt. To var darīt arī daudz dzīvokļu namos. Tomēr jāatceras, ka pārāk vēsa telpa arī nebūs prātīgs risinājums. Tas rezultātā var novest pie vēl lielākiem izdevumiem, jo atkarībā no temperatūras mainās mitruma līmenis. Pārāk mitrs un nevēdināts gaiss var novest pie pelējuma, kas vēlāk rada gan veselības problēmas cilvēkiem, gan nodara kaitē mākai. Cilvēkam tagad arī jābūt gudram. Var ieiet celtniecības veikalā, nopirkt termometru ar mitruma sensoru, ja, kombinēto. Un tātad to, ka temperatūras komforta jau mēs visi saprotam. Apmēram tur 20, 21, 19, citām vajag 25. Bet par mitruma komfortu neviens nezina. Jā. Mitruma komforts ir no 30 līdz 60% relatīvais mitrums. Tā kā mājas ir dažādas, nav vienotas receptes, cik zemu temperatūru var uzturēt telpās, nenodarot skādi mājai un savai veselībai. Šāda maza ierīce ļaus kontrolēt mitruma līmeni, tādējādi maksimāli izvairoties no slimās ēkas sindroma. Uldis Birziņš, Oto Elts, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.